Visus Priedera Delfi raidījumus skaties Delfi Plus ierakstu arhīvā. Sveicināti raidījumā Priedera Delfi studijā Andris Auzāns. Šodien runāsim par dzērienu iepakojuma depozīta sistēmu, kurai valstī jāsāk darboties no nākamā gada 1. Februārā un atkritumu apsaimniekošanas politiku valstī. Depozīta sistēmas ieviešana Latvijā gadiem ilgi tika atlikta, tikmēr Igaunijā tā strādā jau no 2005. Gada, bet Lietuvā no 2016. Gada. Par šo un citiem jauninājumiem atkritumu apsaimniekošanas sistēmā runāsim šajā raidījumā. Šeit studijā SIA depozīta iepakojuma operators valdes priekšsēdētājs Miks Stūrītis. Sveicināti. Sveicināti. Un raidījumā attālināti piedalās Vides un reģionālās attīstības ministrijas Vides aizsardzības departamenta direktore Rudīta Vesera. Sveicināti. Sveicināti. Uz ekrāna varam paskatīties, ka tieši šo nedēļu jau tiek uzstādīti depozīta iepakojuma pieņemšanas automāti jeb tarumāti. Tie gan darba sāks tikai 1. Februārī. Kāpēc jau tagad nevar sākt, nu vismaz testa režīmā, kādu tarumātu iedarbināt? Tā atbild vienkārši, sistēma vēl nav gatava. Tarumāti ir redzamā daļa no visas sistēmas, bet nu, vēl rit darbi, lai šī sistēma varētu funkcionēt. Un, protams, ņemot vērā to, ka mums ir jāuzstāda gan 800 tarumāti līdz 1. Februārim, jā, tad nu, mēs sākam šo uzstādīšanu gan laicīgi, tā kā arī sākotnēji plānots. Un faktiski jau no vakardienas, jau tagad jau katru darbdienu mēs ejam uz priekšu uzstādām, un cilvēki ar vienu vairāk redzēs šos tarumātus uzstādīts veiklā un gaidot šo depozīta sistēmas sākumu. Tātad 800 tarumāti, bet ne tikai tarumāti, būs arī taras pieņemšanas punkti. Jā, kopā mēs, mums saskaņā ar plānu, ir vairāk kā 1400 pieņemšanas punkti, uzsākot sistēmu. Jābūt no kuriem apmēram 800 tarumāti un pārējās 600 vairāk kā vietas, kur iepakojumi pieņems manuāli. Vai šobrīd iekļaujoties grafikā un depozīta sistēma 1. Februārī tiešām būs pieejama visā Latvijā? Jā, mums nav izvēles. Jā, sistēma ir jāstrādā un jādarbojās, un mēs kopumā ejam pēc grafika. Ja mēs skatāmies uz projektu, protams, kā katrā projektā ir izaicinājumi, ir lietas, kuras mēs esam izdarījuši ātrāk, ir lietas, kuras nedaudz vēlāk, bet ja mēs kopumā skatāmies, mēs ejam uz to, lai sistēma sāktu strādāt. No pirmā. Kāda ir šī izaicinājuma? Nu, piemēram, viens no izaicinājumiem ir saistīts arī ar labi zināmo situāciju būvniecības nozarē, piemēram. Ja, tad, attiecīgi, mēs arī šīs sistēmas ietvaros attīstam arī šo šķirošanas un uzskaits centru, ja, kur attiecīgi arī notiekošais var ietekmēt kaut kāds materiālu, piegādes būvmateriālu, ja, kas ir kopīgi tāda problēma. Šeit es nerunāju pat par cenām, es runāju vienkārši par loģistikas un piegādes ķēdēm. Ja. Tāpat izaicinājumi netrūkst ar iekārtu piegādātājiem, bet nu, tos mēs esam atrisinājuši, ja, un pat arī neko nekavējot, un tāpēc arī šī tarumāto piegāde arī sākās un notiek arī šobrīd pēc plāna. Vesers kundze, nu ministrijas skata punkta raugoties, vai arī jums ir pārliecība, ka 1. Februārī viss sāks darboties visā Latvijā? Jā, tātad runājot par to, kā notiek šī sistēmas ieviešana, tad gribēšu atgādināt, ka to pamatā uzrauga un pieskata valsts vides dienests, kas arī rūpīgi seko līdz visam šim procesam, un jebkurā gadījumā nu, viss arī notiek tieši pēc saskaņotas rīcības, pēc darbības organizēšanas un īstenošanas plāna, ko es saskaņojos attiecīgi depozīta iepakojuma operators ar valsts vides dienestu. Un šobrīd arī mēs esam saņēmuši informāciju no valsts vides dienesta, ka ieviešanas process notiek saskaņā ar šo plānu un arī ar tajā noteikto laika grafiku. Laiks startam, ko esam tik ilgi gaidījuši. Tas brīdis ir pienācis. Uzvarā! Atkal pasaules čempions! Veicami! Pagados metiens vārti! Iespēja divatā pret vienu aiziet garām, teicama piespēlē un 5-0 Latvijas labā!